Sveiciens ziemā, sveiciens starpsezonā, pirmssezonā, jau virslīgas ikgadējais apskats. Kopā ar kolēģi Edmundu Novicki daudz runāsim par to, kas notika 2023. Gadā. Izrunāsim gan komandas, gan zvaigznes, kritumus, kaut kādas jautrās lietas būs daudz. Bet vispirms, protams, pateiksimies GoExanimo studijā un Andrim Grīnbergam par to, ka ir iespēja mums ierakstīt komfortablās telpās ar mikrofoniem un kamerām, nevis kā tas bija vēl pirms divām, trim sezonām savu Zoom platformu netik baudāmā veidā. Arī paldies Andrim Grīnbergam par šo sezonu, jo viņš arī uzvarēja žurnālistu prognožu konkursā, noproducēja brīnišķīgu dokumentālo filmu par audas piedzīvojumiem Eirokausos un daudz, daudz bilžu arī producēja, ko noteikti esat pamanījuši, ja ļoti padziļināti sekojat virslīgai sociālajos tīklos. Bet te mēs arī esam mēnesi agrāk rakstam nekā pagājušajā gadā, tāpēc emocijas ir daudz svaigākas. Nebija nekāds pasaules kauss pa vidu. Pa vidu bija tikai pārspēles un izlases mači. Un tagad mēs esam piebildījuši, ka 28. Novembrī ierakstam. Ja nu gadījumā kaut kas notiek pēkšņi strauši, lai saprotat, ka mēs vēl to nezinām. Studija ir maiga, sveiciens visiem, vēlreiz paldies Andrim Grīnbergam. Ar Arkādiju mēs runājam 4 stundas šeit apmēram, pēc tam pirms sezonas runājam, sezonas laikā komentējam daudz mačus, bet vislabāk noprognozē virslīgas iznākumu tieši Andris Grīnbergs, kas parāda, kura meklējums īstenējas eksperts. Jā, lai gan Andrim arī patīk parunāt, bet ārpus kadra par virslīgu runā, par virslīgu daudz arī rāda, stāstā un stāsts tiešām šīs virslīgas sezonas izskaņā bijis brīnišķīgs. Es tagad mēģināju saprast, tu, Edmund, ilgāk atspoguļo Latvijas futbolu, vai ir bijusi kāda sezona, kur tev šķita, ka pats pietrūka to stāstu, pietrūka kaut kāda, nezinu, pavērsiena, kas paliktu atmiņā mūžu mūžos? Nu, tādu sezonu domāju, ka netrūka, sevišķi tajos pirmajos manas darbības aktīvajos gados, kaut vai sezonas, kurās Ventspils ar piedod Jurīža Gajevi, piedod tur Jurģi Pučinski un piedodiet visi, kas bija pie šīs komandas panākumiem, bet nu, diezgan man šita garlaicīga komanda, kas spēlē pareizu futbolu, kur ar kaut kādu pragmatismu, tādu nosvērtību apspēlē pretiniekus, kā krievis, ka tu teicins, uz meistarības rēķina, nevis kaut kur ar pašadevi un kaut kādu interesanto futbolu, plus vēl visiem zināmās nesmukās lietas tajos gados. Tie pirmie gadi bija ļoti grūti, vai 2012. Gads, kad Daugavpils Daugava pamanījās pāris frontēs veiksmīgi darboties un arī pašā turnīra izskaņā es nejutu ne tādu ne ažiotāžu ap turnīru, ne intrigu, vispār nekādu tādu fantastisku emociju. Tā ka tā tie pirmie gadi, ka kopš es aktīvi darbojos, okay, varbūt tanī brīdī es to tik ļoti labi neapzinājos, jo tie bija tie pirmie gadi aktīvi strādājot virslīgā, bet atskatoties šobrīd retrospektīvi, skaidrs, ka tieši šie gadi, pēdējie gadi ir bijuši fantastiski un salīdzinājumā ar 2012, 13, 14, 15, 16, 17 gadu arī, kad Jūrmalas Spartaks divreiz kļuva par čempionu, nesalīdzināmas lietas tagad ir daudz, daudz feināk. Jā, futbols arī kļuvis labāks, kvalitāte ir kļuvis labāka, arī infrastruktūra kaut cik, bet tomēr ir attīstījusies, ja salīdzinām ar to, kas bija pirms tam, bet mēs, protams, daudz arī par emocijām runāsim, ceram, ka emocijas nāks ārā, lai gan, protams, ka pamat emocijas bija dzīvajā laivā, kā saka, kad mēs bijām virslīgas laivā un jutām līdzi skatījāmies, kā atrisinās čempionu sacīkst arī cīņas par pārējām vietām. Pēdējā kārta tiešām, lai gan kļuva vienlaicīgi par vismaz rezultatīvāko, bet noteikti par visgaidītāko, emocionāloko droši vien, jo man šķiet, ka nekad pēdējā kārta nebija tik ļoti gaidīta, kā pirms šīs sezonas pēdējās kārtas. Jā, es nespēju iedomāties, kā to pēdējo nedēļu pavadīja, piemēram, Rīga un RFS pārstāvi, kā viņi domāja par to pēdējo kārtu, cik scenārijus viņi izmodelēja, kā tie mači var attīstīties. Un īstenībā jau pēc tās pēdējās spēles arī es saklausīju kaut kādus tādas pat priekš sevis diezgan neticamas lietas, ka RFS bija apsvērusi iespēju mača gaitā bez maz vai apzināti neizvirzīties vadībā pret metu, lai dotu cerību Rīgai, ka viņam der neišķirts Valmierā, lai Rīga nomierinātos un tad varbūt gūt pēdējā brīdī tos vārtus pret metu, lai atstātu Rīga tādā pārsteiguma šoka stāvoklī un bezizējas stāvoklī. Tā kā tas vien parāda, kādas domas raisījās šiem klubu vadītājiem un es viņus neapskaušu patērēto nervu ziņā, jo izšķīrās gan prestiža, tabula, vieta, naudas lietas, izšķīrās viss sezonas darbs un
tā pat tiešām būtiska lieta, bet vēl pie tām emocijām gribēju atgriezties, tu vaicāji par tiem ilglaicību un tiem iepriekšējiem gadiem, tad viens svarīgs fakts priekš manis personīgi, es kā virslīgas frīks, virslīgas fans, kurš cenšas noskatīties, noklausīties pilnīgi visu, kas ir saistībā ar virslīgu, vai tas ir kāds iesācējs, podkasteris vai tiktokeris, kurš spēr savus pirmos soļus, goda vārds, es pašlaik netieku līdzi tam visam, lai to visu sagremotu, lai to visu noskatītos un noklausītos. Tas vien parāda, kādi soļi ir spērti šogadu laikā, jo tajos pirmajos gados, tur pa 11. Gados, nu nekāda satura īsti nebija, es darbojos viens, vēl daži kolēģi, bet tas bija tādā teksta formātā, ļoti minimālisma, ar minimālismu piegaršu. Tagad tā gūzma, informācijas gūzma un pieejamība un dažādas atrakcijas, prognožu konkursi, fantasy, žurnālistu prognozes un, protams, ka galvenokārt podcasti un vlogi un dažādi teksta materiāli, tā ir visa tik daudz, tā ir tiešām brīnišķīga lieta un jebkurā brīdī, ja tev ir brīvs laiks, tu vari atrast kaut ko, ko paklausīties, palasīt par virslīgu. Vēl jau tavs Patreon projekts, ko pats neminēji, bet es tavā vietā to izdarīšu. Vēl viens šī gada jauninājums virslīgā, iespēja vēl padziļinātāk sekot arī Agrim Suveistam bija teksta materiāli par katru kārtu, kas noteikti arī papildināja to sezonas bagāžu. Tāpēc arī mums tagad vieglāk būs runāt, jo diezgan daudz, kas ir arī aprakstīts vai lasīts, klausīts sezonas gaitā un tā informācijas gūzma. Centīsimies tagad ļoti tā kompakti to salikt, bet nu arī cik nu kompakti prognozējam 4 stundas. Runāsim par katru komandu no 10. Līdz 1. Vietai, visi likums sakarīgi. Varbūt vēl kaut kas, pirms mēs ķeramies klāt jau SK Supernova komandai, kas ierindojās 10. Vietā, kas vēl no šīs sezonas būs tāds, ko atcerēsimies, kas bija kolosāls, kas bija interesants. Es par savu statistiku varu teikt, es nokomentēju par 4 spēlēm mazāk nekā pagājušajā sezonā. Jā, izrādījās tā sanāca. Iespējams iemesls, ka nebija komandas man piemājām Jūrmalā. Jūrmalas Spartaks šo sezonu nestartēja. Tas nedaudz sarežģīja loģistiku. Apmeklēju 62 preses konferences. Noklausījos visas. Es ceru, ka visas, kas vēl no statistikas noskatījos, 85% no mačiem. Vismaz vienu puslaiku te arī varu tā. Ātri pateikt. Jā, es tieši vēlējos tev paveicāt, cik tu personīgi izlaidi kaut ko, sevišķi tagad sākoties visām rietumu līgām augusta 2. Daļā un septembris, oktobris, cik daudz tas tev patraucē, jo personīgi par sevi runājot, man ir ikdienā no futbola turnīriem tikai virslīga, un pieminēju to Patreon projektu, pateicoties tam, es praktiski tiešām visas spēles, ja negluži noskatījos, es nepārspīlēšu, bija kaut kādi nogriežņi, kur palaidu garām. Bet par jebkuru spēli, man varbūt drusku vajag to klikšķu, un lai atalst atmiņā, kas tieši tā bija par spēli, kuri bija vārtu guvē, un es uzreiz atcerēšos to stāstu, vai tur tas rezultāts bija taisnīgs, vai tur bija kaut kāds īpašs notikums, vai varbūt kaut kādas īpatnējas epizodes. Un tādā ziņā šis gads, pateicoties tam, ka es centos katru kārtu izanalizēt, nu es uzskatu, ka esmu sekojis virslīgai kā nekad. Mēs ar tevi ne pirmo gadu runājam par virslīgu un liekam svītru un kopsavilkumu taisām, bet ir bijuši gadi, kur pavisam godīgi komanda, teiksim, ir bezcerīgā, tur 7. Vietā, bezcerīgā tādā ziņā, ka vairs nekas neizšķiras. Nu es atmetu to sekošanu un ne visas spēles noskatos, un tad varbūt kaut kur vairāk balstos uz statistiku un tādā garā. Tad šogad nu, tiešām tā sekošana bija ļoti padziļināta un gribētu dzirdēt, kā tev bija tieši sezonas beigu daļā, kad varbūt tā izaicinošāks periods. Nu, sezonas beigu daļā, protams, var mēģināt šķirot spēles, saprast, kur mazāks turnīra potenciāls turnīra intrigai, lai gan arī mēs nevaram tā darīt, jo bija kārtas, kad arī SK Supernova vai Tukums vai Daugavpils pret top 2 komandām prata izrādīt tādu pretstību, nu, kad tu saproti, nu, okay, nākamā spēle būs jāskatās, nav varianta kaut vai ierakstā, kaut vai pa ceļam, bet nu, man plus ar rietumu līgām, jo man līga ir Itālijas līga un Itālija spēlē vēlos vakaros, kamēr virstīga spēlē pa dienu rudens posmā un principā jā, sanāk veltīt visu sestdienu un svētdienu tikai un vienīgi futbolam, bet apvienot var, tur nav tā, ka jāizšķirās, jāizvēlās viens vai otrs. Un vēl tāda kopējā lieta, pirms mēs ķeramies klāt komandām, pozitīvais. Mēs daudz runāsim par pozitīvām lietām, kaut kur noteikti nāksies arī cepināt un kritizēt, bet vairāk pozitīvais. Pozitīvais ir tas, ka šogad 8 no 10 komandām sāka un pabeidz ar vienu treneri. Tas, manuprāt, arī tīri turnīram nāk par labu.
Var, protams, kāds atkal meklēt pretargumentus, ja komanda nav spēlējoša, nav pareizi nemainīt treneri, vai ja ir pieļautas kaut kādas nopietnas kļūdas, nav pareizi nepamainīt. Bet kopumā atceroties atkal, tu man jautāji par tiem senajiem gadiem, kad bija arī, tieksim, Jūrmalas Spartaks ir kļuvis čempionu ar četriem dažādiem galveniem treneriem un tādu piemēru nav trūcis. Tad šis gads šajā ziņā arī, manuprāt, solis uz priekšu, kad klubi cenšas pieturēties un saprot, ka nevienmēr ir vaina meklējuma treneri un tāda stabilitātes kaut kur piegarša 8 no 10 klubiem. Tur būtu jāpameklē, vai tāda sezona vispār ir bijusi virslīgas vēsturē. Un iespējams pēc gadiem 20. Jā, tajos 90. Policijas FK varbūt tur RKB Arma trenerus nemainīja sezonas gaitā. Bet interesanti, ka mēs arī rakstam brīdī, kad joprojām Anglijas Premier līgā neviens treneris nav atbrīvots, lai gan 13 kārtas ir nospēlēts. Varbūt tas ir jaunais trends, ko virslīga iezīmē arī Rietumu vai Eiropai tā nedaudz pasmaidot. Bet sāksim mēs runāt ar komandu, kas ir mainījis trenerus pat vairāk kārt sezonas gaitā, kurā ir bijuši trīs galvenie treneri čempionāta gaitā. SK Supernova Salaspils sāk ar Aleksandru Koļinko, pabeidzā ar ex-rekordistu aizvadīto spēļu skaitā virslīgā Igora Korobļova. Lai gan, ja mēs skaitam spēles kā trenerim un kā spēlētājiem, Igors Korobļovs joprojām droši vien, ka numur viens, lai gan Starkovs iespējams tur ar varētu pakonkurēt, bet labi. Neieslīgsim tik ļoti, 14 punkti mazāk nekā pagājušajā gadā, tikai 3 uzvaras, gandrīz pusgadu Supernova nevarēja uzvarēt nevienu maču, un likumsakarīgi nokrita uz pēdējo vietu, un no tās izrāpties bija neiespējami, tas jau bija saprotams augusta sākumā apmēram. Jā, tūlīt par Supernova paturpināsim, mēs vēl tā, ka ieskicējot arī to mūsu darba kārtību, viens priekšdarbs, tās diezgan liels priekšdarbs ir ticis veikts. Proti ir atlasīti futbola eksperti, un mēs aptaujājām ekspertus un lūdzām viņiem salikt katrai komandai savu top 5 labākais spēlētājs, otrais labākais un tā līdz 5. vietai. Un mums bija 7 eksperti, kuri balsoja par pilnīgi visām komandām, laikam pat ne 7, bet 8, atvainojos 8. Starp šiem 8 atrodamies arī mēs ar Arkādiju. Pārējos mēs anonimizējam, jo tomēr ir komandu treneri, kuri varbūt, kuriem ir viedoklis, bet kuri varbūt nevēlas to atklāt, tā kā tas ir visi normāli. 8 eksperti, kuri balsoja par visām komandām, plus atsevišķi eksperti balsoja par konkrētajām komandām, kuri varbūt vairāk sekoja tām vai pat ir kaut kādos amatos šajos klubos. Tādējādi mēs tiešām, es domāju, tā tīri no statistikas viedokļa diezgan labu darbiņu veicām, un tie rezultāti ir uzticami. Un ja runājam uzreiz par Supernova, lai viss aiziet kontekstā, tad Supernova, ņemot vērā viņu pēdējo vietu, ņemot vērā arī tās sastāva pārmaiņas sezonas gaitā, bija visgrūtāk novērtējumā komanda. Labi, pirmā vieta, arī jebkurš, kas mūs klausās, uzreiz pateiks, kurš ir šīs komandas labākais spēlētājs. Tur nav nekādu noslēpumu, bet Supernova sarakstā ir 14 futbolisti, kuri mūsu anketās tika nosaukti, un tas ir lielākais skaits. Tas parāda to apmulsumu ekspertiem, kuriem grūti bija izvēlēties 2., 3., 4., 5. vietu, un tur parādījās dažne dažādi uzvārdi. Daļēji es vēl arī kā viens no šiem ekspertiem teikšu, ka Supernova bija komanda, ko es droši vien skatījos vismazāk. Ja Supernova spēlē pret kādu no augšējā piecinieka, nevienmēr man bija motivācija to spēli noskatīties no sākuma līdz beigām. Un tieši bija tas posms vasarā, kad komandai pievienojās 5 leģionāri, kuru uzreiz palika mazāk pēc Maika Prizola savainojumā. Es teikšu, no tām spēlēm, kuras bija šiem leģionāriem pirmās tur 3-4, es neredzēju nevienu, vai arī redzēju ļoti, ļoti īsi un uz telefona, netika ļoti iedziļinoties, ko kurš spēja. Un tikai rudenī, kad Supernova arī sāka rādīt sakarīgu sniegumu aizsardzībā, ielaida nevienā mačā vairāk par diviem vārtiem, izņemot spēli pret RFS priekšpēdējā kārtā, tad jau šai komandai bija jāpievērš uzmanība, un kā parādīja sezonas izskaņa, bija iemesls, kāpēc Supernova komandai bija jāpievērš uzmanība tieši sezonas beigās. Bet varbūt lecam uz to sezonas sākumu, un atkal no manis uzreiz tāda doma vai varbūt izvilks fakts. Visi zina, arī tie, kas seko virslīgai, visi zina, ka Supernova sakārtoja savu spēli sezonas beigās, lielā mērā izšķīra virslīgas titula likteni, šīs lietas ir zināmas. Bet, ja paskatāmies tīri sausi uz rezultātiem, tad pat šajā veiksmīgajā, super veiksmīgajā un ļoti kvalitatīvajā pēdējā aplī Supernova izcīnīja vienu uzvaru, kamēr pirmajās 6 spēlēs izcīnīja 2 uzvaras. Un tas daudziem ir piemirsies, jo atkal izvirzu savu viedokli, savu hipotēzi.
Aleksandrs Koļiņkovs pie katras neveiksmes sāka dramatiski, nu negluži gremdēt savu komandu, bet ļoti kritizēt savus spēlētājus, ka nav cīņas par, ka jāmaina profesija, ka viss ir slikti un tā tālāk, ka treniņos ir viss ok, bet spēlē izejot futbolisti visu aizmirst. Un uz visa šī negāciju fona un uz kritikas viļņa, un protams, ka tas, ka Supernova, no Supernova mēs gaidījām krietni vairāk pašā startā, un Supernova iekrita pēdējā vietā, piemērs tas fakts, ka sešos spēlēs divas uzvaras. Tā kā patiesību sakot, ja tieši par punktiem runājam un par uzvarām ir sevišķi, tas sezonas starts tagad atkal tā atskatoties atpakaļ nebija nemaz tik slikts. Un varam izklaidī paņemt pirmā kārta, diez vai kāds atcerās vispār, kas tas bija, kas tur notika, sniegots laiks, piesnītas laukums viena no spēlēm pirmajā kārtā patika atcelta, bet no Supernova komandas gaidījām vairāk. Un paskatāmies komandas starta 11-nieku vēsturiskajā spēlē pret Audu, kāpēc vēsturiskajā tā bija pirmā spēle, kurā virslīgā bija VAR. Pie VAR monitoriem atradās Andris Treimanis un Arturs Šakūrovs, skatījās ļoti ilgi Večslavi Saiva vārtu gūmu, lai pārbaudītu, vai viss tur bija kārtībā, un arī Piteo pēc tam go vārds arī tur meklēja aizmuguru neatrada. Bet sastāvs Večslavs Kudrjavcevs, vārturks ar virslīgas pieredzi, labu pieredzi, der. Denis Rakels, protams, Kristers Lūsiņš arī Latvijas U21 izlasē spēlē, lai gan ļoti sen nav gojis vārtus, un arī šo zonu. Viņam tas neizdevās, ja es neko neesmu palaidis garām. Oļģēs Raščievskis arī U izlases viss kārtībā. Kristers Atars, metas Rīgas futbola skolas audzēknes, iepriekš Spartakā jau paspēlē. Ivans Patrikējevs, liels talants, par ko es runāju šķiet, ka pirms sezonas teicu, ka U17 izlasē bija pamanīts šis spēlētājs, un īstenībā viņš savus avansus un savu iespēju izmantoja, es teikšu, šo zonu. Oļegs Laizāns pieredze, Eduards Višņikovs pieredze, Roberts Zelmanis, ļoti labs aizsargs, diemžēl satraumajā sezonas gaitā jau citas komandas sastāvā. Jevgeņis Miņins, vēl nezinājām, ko viņš var padarīt, un arī Arturs Ļočikovs, kurš ir diskvalificēts uz gadu, arī bija pamats sastāvā tajā spēlē. Lai gan pirms tam mēs skatījāmies uz Artūru kā spēlētāju ar FK Ventspils pieredzi, ar pieredzi ļoti atbildīgās spēlēs vēl tās Ventspils komandas sastāvā. Bet jā, mēs kaut ko nezinājām, nenojautām par ko nojauta varbūt kāds cits. Nē, nu tikko izskanēja mana advokāta ārkārtīga runa par Supernova, kāpēc es atļāvos viņus ielikt sestajā vietā, un tā bija mana lielākā izgāšanās prognožu konkursā. Šajā ziņā reko Andris Grimbergs šīs šo telpu saimnieks ielika pareizi viņus pēdējā desmitajā vietā. Nezinu, kādā veidā viņš to mācēja noteikt un noprognozēt, bet ārkārtīgi pareizi piemina, ka tie spēlētāji tas sastāvs patiesību sakot uz papīra vairāk nekā atzīstams, un tas bija materiāls, ar kuru var strādāt. Tā vēl tu pieminēji Ivanu Patrikējevu, tāds maziņais faktiņš, varbūt tāda atkāpīte, kaut kur sezonas vidū viņš spēlēja arī Supernova 2 sastāvā pret Albertu, nevis Jura Ducenko futbola skolu, bet pret Alberts vēsturisko komandu no 3. līgas, un Alberta Čaļimans stāstīja, ka nu, nekas tur no viņa īsti nebija, bet pēc tam jau rudenī, kad Patrikējevs uzņēma formu, un tai skaitā palīdzēja tagad palabojas kļūdas, bet šķiet, ka U19, jā, U19 izlasēja veiksmīgi aizvadīt kvalifikācijas turnīru Rīgā, tai skaitā par Ungāriem kvalitīvs mačs neišķirts, jau viņi atzina, jā, mēs varbūt kaut kur tur nesaskatījām, vai varbūt viņš nebija līdz galam nomotivējies tajā 3. līgas spēlē, bet patiešām arī U19 izlases rindās Patrikējevs bija starp labākajiem, tā ka viņa progress, atgādinām, ka viņš šo sezonu tikai debitēja virslīgā un nospēlēja tādu gandrīz var teikt pilnvērtīgu sezonu. Nu Koļiņko vadībā jā, ne tik bieži, vairāk tā epizodiski, kaut gan pirmajā spēlē iznāca startā, pēc tam daudz retāk spēlē. Savukārt jau sezonas otrajā pusē viņš kļuva par stabilu 11-nieka futbolistu arī brīdī, kad atnāca šī leģionāri un sastāvs tika papildināts. Tā kā Patrikējevam laba sezona un labs tāds fundamentiņš nākotnē ielikts. Bet tas, kas iekrita uzreiz, gan skatoties uz šo sastāvu, ko nosaucu par visām pozīcijām, gan arī raugoties uz to, kā šos spēlētājus saliek laukumā, Aleksandrs Koļiņko, kaut kur pietrūkst viena pozīcija, centra pussargs. Ļoti, ļoti sarežģīti bija saprast, kā komplektējās komanda, un aizmirsa, ka centra pussargi ir nepieciešami. Kristers Lūsiņš pirmajā kārtā atceros kopā ar Oļegu Laizānu spēlēja laukuma vidū. Kristers Lūsiņš, ko mēs zinām, kā uzbrucēja pamatā. Pirms tam, cik atceros, arī dažreiz bija viņš likts Valmieras komandā, kā centra pussargs vai arī metā, bet jebkurā gadījumā pieredze viņam bija, bet ļoti neliela, un Koļiņko teica, ka nu, varianti īsti nav, tāpēc bija jārīkojās ar tiem resursiem, kuri
tobrīd bijam. Un, lai gan pirmā spēle tika zaudēta diezgan pārliecinoši, otrajā kārtā tikpat pārliecinoši Supernova pievēc stukumu, un šķita, nu labi, labi, varbūt par top komandām pagaidām šī komanda neko nevar parādīt, bet novākt tīri uz savas meistarības un pieredzes arī rēķina komandas no otrā ešelona šī komanda būtu spējīga, bet, kā parādīja jau nākamās spēles, īsti ne. Arkadijs, šajās dienās esmu sācis rakstīt jau virslīgas gada grāmatu, un tā sakritis, ka par Supernovu un par metu esmu paguvis uzrakstīt, un Supernova tā kā mana komanda, kuru diezgan labi pārzina, jo rakstot gada grāmatu, tur gremdējos un atgriežos pie virslīgas preses konferencēm sezonas startā, pie lietām, kas varbūt jau pēc tam jau rudens daļā piemirstas. Un interesantas lietas, paturpinot to tavu aizsākto tēmu par centra pusargu trūkumu, dažas lietas tad pirmā lieta tieši Kristaps Lūsiņš, Kuļinko sacīja, ka pirmssezonas pārbaudes spēlēs, viņš ir diezgan cerīgi izskatījies šajā pozīcijā, un Kuļinko ir noticējis, ka Lūsiņš var šajā pozīcijā nospēlēt veiksmīgi, bet jau oficiālajos mačos virslīgas gaitā Kuļinko neslēpa, ka Lūsiņš nesaprot, kā šajā pozīcijā ir jāspēlē, kāda pozīcija ir jāieņem. Tā ir viena lieta. Otra lieta, Kuļinko, mēs arī ar tevi preses konferencijā vaicājām Aleksandram, vai patiešām tā nav problēma centra pusargi. Un Kuļinko mums īsti nepiekrita. Viņa galvenā doma, kāpēc komandai nevedas spēle, bija tieši rūdītu pārliecinošu centra aizsargu trūkums. Un tas, uz ko Kuļinko spieda, ka gan ne tikai uzbrucēji ir atkarīgie futbolisti, par ko mēs bieži runājam, ja tu nenogādāsi bumbu uzbrucējiem, nekā nebūs. Viņš uzsvēra, ka arī pussargi nesaņem tādas piespēles, lai attīstītu to spēli ar bumbu un dotos uzbrukumā. Un Kuļinko var teikt, nu, ja ne gluži visu, tad ļoti lielu daļu kritikas veltīja tieši centra aizsargiem un viņu tai pirmajai piespēlei, ka viņi nespēja iesākt uzbrukumu. Tas bija tas viņa arguments, kaut gan tas šķiet mums droši vien arī tev jocīgi, ņemot vērā, ka palika komandā gan Zelmanis, gan Jaunarājs Janvāris, kuri tik ļoti stabilu 22. Gada sezonu aizvadīja un nebija nevainas. Bet nu, pēc tam laikam noskaidrojās, ka Jaunarājs Janvāris, nezinu, vai bija trauma vai slimība, bet katrā ziņā viņš paralēli strādāja un neizpildīja to treniņu procesu kvalitatīvi un nevienmēr spēlēja. Un bija Zelmanis ar dažādiem partneriem un tā spēle nevedās ar aizsardzības centrā. Tā kā varbūt arī kaut kur varam nu, pieslieties arī trenera viedoklim un nerunāt tikai par centra pusargiem, bet arī centra aizsargiem. Jā, es uzreiz atcerējos Kuļinko sacīto pēc spēles pret RFS pirmajā aplī, kur Supernova spēlēja vairākumā lielāko daļu no mača, bet spēlēja ļoti, ļoti kautrīgi un tieši tajā spēlē Kuļinko teica, ka uzbrucēji ne, bet kā aizsargi tieši un arī citi spēlētāji baidās no bumbas, baidās no piespēlēm, no atbildības, spēlē ļoti vienkāršoti un tas ļoti nepatika trenerim spēlē, kurā dramatiskā veidā RFS izrāva uzvaru ar 2-1. Supernova mācēja iekost vadošajām komandām un arī izcīnīja uzvaru par čempionu vienību Valmieru un droši vien sezonas spēle, ja būtu jāsauc šai vienībai, varētu būt pret Valmieru un vai gan te varētu arī pakonkurēt vienu no pēdējām spēlēm pret Rīga FC, kur Skonto stadionā atradās varībā ilgāku laiku Supernova, bet mači pret Valmieru paliks vēsturē, paliks atmiņās. Viena no retajām spēlēm, ko es braucu skatīties, nevis komentēt, vēl jau vairāk no Jūrmalas līdz Salaspilē ar diviem vilcieniem bija jātiek, bet bija vērts braukt. Garākā sezonas preses konference arī tieši pēc tās spēles noritēja. Gan Jurģim Kalnam bija savas atziņas, par kurām parunāsim jau, kad ķersimies klāt Valmierai, bet tā 1-0 uzvara ilgāku brīdi palika Supernova komandai pēdējā līdz sezonas gandrīz izskanēja. Jā, bet pie uzvaras pret Valmieru varam atcerēties to, ka vēlreiz to pašu, ka īstenībā tā viena uzvara 5 spēlēs par tukumu. Okay, jā, tur tā kalendāra īpatnība, ka Supernova spēlēja tie periodā pret Daugavpili, pret Jelgavu, pret Metu, pret savā līmeņa komandām un visas tās spēles 3., 4., 5. Kārta zaudēja ar sauso rezultātu 0-3, 0-2, 0-3. Un tāpēc uzreiz sākās tās negācijas un tad pēc tās 5. Kārtas komandā notika nopietna sapulce, kurā nezinu, kas tieši tika runāts, bet kārtīgi komanda tika sapurināta. Arī treneris, iespējams, no kluba prezidenta Jāņa Engela puses tika kaut kādā veidā, nu nezinu, ja negluži noslānīts, tad tāda nopietnāka saruna. Un 6. Kārtā uzvara pār Valmieru. Šī uzvara diezgan iespaidīga tajā ziņā, ka izdevās arī neielaisti 11 metru sodasitienu. Turklāt vārtos sauso spēli vienīgo šajā sezonā aizvadīja Soloha vārtsargs. Tā kā tāda īpatnēja un interesanta spēle. Spēle, pirms kuras es, intervējot Valmieras futbolistu, vaicāja, vai ir plāns nevis vienkārši uzvarēt, bet uzvarēt ar graujošu rezultātu, jo valmieriešiem arī tajā brīdī vajadzēja to pārliecību, un man šita
tas bija neilgi pēc Valmieras 4-0 par Taudu, ja nekļūdos. Un šitie, ka Valmiera tūlīt uzņems to tempu, un nu tik būs, pret pastarīti Supernovu sagraus, un nekas neizdevās. Un vēl pavisam īsi par centra pussargiem, mēs tur runājam Lūsiņš, Laizāns, arī Miņins, kurš viens no komandas līderiem spēlē šajā pozīcijā diezgan daudz, tā ka nevaram sacīt, ka nebija pavisam ko likt centra pussarga pozīcijā, bet nu kopumā tās komandas spēle nevedās, un nu, nevarēja saskatīt rokrakstu un to paņēmienus, kādā veidā Supernova vēlas spēlēt. Jā, kaut kur vienkāršāk mēģināja spēlēt, arī neriskējot, jo centrs bija tāds, kāds tas bija. Arī Oļigam Laizānam jādzīst, šī sezona bija vājāka par iepriekšējo sezonu. Te, nu, arī godīgi jāpasaka, ka sezona noslēdz Oļigs Laizāns jau vairāk kā spēlējošais treneris Supernova 2 komandā. Eduards Višņukovs, Denis Rakels, trīs maestro, trīs dūži, trīs pieredzējušie vīri, kuri noteikti piesaistīja uzmanību pirms sezonas, ja sauca Supernovu vārdu, teica, tur taču ir Rakels, tur ir Višņukovs, tur ir Laizāns, tur vajadzētu būt rezultātam, bet rezultāts neatnāca, un arī Aleksandrs Koļinko atļāvās pakritizēt to pašu Eduardu Višņukovu. Denis Rakels šķiet, ka nevienā spēlē viņš nekritizēja, Denis arī pussezonā aizbrauca uz Polijas trešo pēc ranga līgu, bet par Laizānu likteni jau minēja. Tas arī viens no iemesliem, viens no klucīšiem, kāpēc komanda finišēja pēdējā vietā ar 14 punktiem. Aleksandrs Koļinko tagad jau jāatcerās, viņš aizgāja maijā vai jūnijā? Viņš aizgāja jūnija sākumā. Mēs ilgi gaidījām to, ka katrā spēlē būs, nebūs, prasījām, bet Koļinko kā tāds akmens, kā klins, stāvēja uz savu, teica, ka grib pabeigt. Vai pat, zini, iespējams, ka tas bija 31. maija, tieši, jā, 31. maija, tātad pēdējā maija diena, Supernova spēlēja pret Rīgu, starp citu, tu ieminējies par Oļigu Laizānu un viņa sezonu, pēc tā mača arī vaicāju, jo Oļegs tajā spēlē guva savus pirmos vārtus, un es vaicāju Koļinko preses konferencē, vai nav tā kā par vēlu, un tad Koļinko iestājās par savu futbolistu un sacīja, nu, ka varbūt tomēr Spartakā viņš saņēma labākas piespēles nekā šeit Supernova, kur iespēju gandrīz nav. Un tieši pēc tā mača viņš, nu, principā atkāpās 4. jūnijā, komandu jau vadīja Igors Korobļovs kā aizvietotājs, un vēl bija viena interesanta lieta, tagad mēģinu atcerēties, par Koļinko. Jā, tātad bija sekojuša situācija, ka pēc vēl pēc iepriekšējā spēlē Tukumā 2-3 Supernova zaudēja. Koļinko sacīja, ka ir vēl tuvākajās dienās vai līdz izlašu pārtraukumam viena spēle, un es treneri palaboju. Koļinko kungs, jums vēl trīs spēles līdz izlašu pārtraukumam, vēl jūnija sākumā divi mači. Un tas parādīja to, ka viņš tālāk neskatās, jo acīm redzot jau bija tā vienošanās, ka vēl pēdējā spēle pret Rīgu un treneris atkāpjas līdz ar ko. Tāpēc viņš runāja par to vienu spēli, kaut gan patiesībā vēl līdz izlašu pārtraukumam. Turpat datumu ziņā ļoti tuvu un bija nākamās spēles, un Koļinko ar šiem mačiem vairs nerēķinājās jau krietnu laiku iepriekš. Vai tur nebija kaut kādas sarunas par ultimātu, ka tuvākajās divās vai trijās spēlēs ir jāparāda kaut kas, un tad būs pieņems lēmums palikt ar Aleksandru Koļinko vai nepalikt? Var kādī, zini, ka es te online sarakstos pamanu sarakstīties ar Jurīšu Gaju, es pajautāju, vai Oļegs Laizāns ir beidzis karjeru, jo tā arī tomēr diezgan būtisks jautājums viens no bijušiem izlases spēlētājiem, un nevienu vienu maču aizvadījis. Nu, šobrīd saņēmu pastarpināti caru starpnieku Žigajevu no Oļega Laizāna, ka viņš beidz karjeru, kas arī diezgan loģiski izklausās, gan vecums, gan tas, ka sezonas beigās, kā jau tu pats minēji, vairāk viņš nodarbojās ar trenera darbu un pie reizes kļuva arī, nu, aizgāja ar titulu projām, par to tu vari pastāstīt. Jā, trešās līgas čempions. Man piedāvāja komentēt tās spēles, es neaizbraucu, bet izrādījās, tur bija fantastiski izrāde ar pagrinājumiem, gan spēlē par trešo vietu, gan finālā, gan kautiņiem, tur laikam joprojām. Es ierakstā pat paskatījos to spēli. JFC Jelgava un Supernova 2 nav tikuši galā, kuram tur bija taisnība, jā, un tur tiesneša stāsts arī. Pat Ainārs Tamisārs, miermīlīgais cilvēks, kurš nekad neko ļaunu nepateiks, es redzēju pēc mača, devās laukumā ar tiesnešiem runāties un jūtami uzvilks par to maču, tur tiešām emociju netrūka. Tai pašā laikā gan spēles komentētājs, kurš aizvietoja tevi, gan citi cilvēki sacīja, wow, kā nospēlēja Oļegs Laizāns to maču, skaidrs, ka trešā līga, cits līmenis, bet viņš uz tā līmeņa pilnīgi ar citu domāšanas veidu, citu piespēļu līnijas, citas piespēļu līnijas spēja ieraudzīt un izpildīt, tā kā tajā reizē viņš vēlreiz pierādīja, kāpēc mēs viņu dēvējam par maestro. 36 gadi viņam apretēja marta beigās sezonas sākumā, tātad nākamās sezonas sākumā viņam apretēs 37. Šobrīd viņš ir mums atsūtījis informāciju, ka karjeru neturpinās. Lai gan pēc spēles laika viņš ir top 5 komandā. Piektajā vietā, jā. Aiz Sprukuļa, Višņikova, Raščevska un Miņina.
Tikai viens vārtu gūms, mačā pret Rīgā FC, 1-5 zaudējumā, jo iepriekšējā sezonā, kas bija pirms tam, bija rezultīvākā Oļega karjerā, ļoti garajā. Varbūt redzēsim otrajā līgā, jā, pie šī vēl droši vien jāpliek, bet tas laikam Latvijā skaitās, beidz karjeru. Jā, klausies, mums pat, ja cilvēks turpina nākotnes līgā uzspēlēt, ja nemaldos Grobiņas sastāvā, vai tik ne Grebis un tam līdzīgi, vai tas pats Oskars Kļava, tas skaitās, ka ir beidzis karjeru. Tā ir lieta, ko es personīgi vēlos izskaust. Par otro, trešo līgu varam padiskutēt, bet ja cilvēks turpina kaut vai 42 gados spēlēt nākotnes līgā, tad manā skatījumā viņš nav beidzis karjeru. Jā, tāpēc sakam paldies Oļegam Laizānam par gadiem virslīgā, bet tagad ejam tālāk sezonas gaitā, kā attīsties šī sezona Supernova komanda. Igors Korobļaus neilgu laiku bija kā galvenais treneris, jo pēc tam atnāca arī Sergejs Golubjevs. Sergejs Golubjevs, kurš atbrauc, pastrādāja, pēc tam atgriezās Čehijā, kur viņš strādā par galveno treneri, diemžēl nenosaukšu uzreiz komandas nosaukumiem. Viņš pat vairākās komandās ir bijis kā galvenais treneris. Kristapu Liepu ir trenējis futbols, kurš arī savu laiku uzspīdēja virsrīgā metas sastāvā un arī bija Valmieras rindās. Ar ko paliks atmiņā vasara Supernova komandai, tagad mēģinu atcerēties, kas tur bija. Bija neiešķirts pret Jelgavu izbraukumā 2-2, atceros to spēli komentēju arī Sergeja Golubjeva atgriešanās Jelgavā, kur viņš ir bijis FK Jelgava klubā visos iespējamos amatos un veidos. Daļai arī piedalījās tajā sezonā, kurā klubs ieslīga parādos, par to atvērtajos failos ir materiāls pusstundu garš podcasts. Ja neesat klausījušies, varat atrast atvērtie faili Latvijas radio podcasts FK Jelgavas stāsts, kur arī Sergejs Golubjevs ir viens no runātājiem, tāpat kā Marians Pahars un arī Māris Pēlāns, kluba prezidents. Ko vēl no vasaras? Par vasaru un vispār par Supernova sezonas otro pusi, manuprāt, atkal tāds ļoti smūgs, ilustratīvs piemērs, kas parāda, ka futbolā nevar uz sitiena dabūt rezultātu, pat ja tu dari pareizas lietas. Supernova piesaistīja vairākus leģionārus, atgriezās Ukrainas Terzi, pievienojās cits Ukrainas, iespējams, vai pat noteikti labākais komandas leģionārs un vērtīgākais futbolists Denis Spritikovskis. Un tāpat vairāki futbolisti no Āfrikas, no Ugandas, no Dienvidsudānas, no Kamerūnas. Bet vajadzīgs laiks, lai viņi integrētos komandā. Un starp citu vēl pie tiem, kas pievienojas komandā, noteikti jāpasaka Raivis Skrebels. Mēs drīz pievērsīsimies ekspertu balsojumam. Mēs vienīgais no visiem ekspertiem ieliku Skrebelu top 5. Un pirmkārt viņš pat paguva sakarā tādas minūtes, lai pabeigtu 10. Vietā pēc minūtēm, bet tas svarīgākais, es aprunājos ar Vjačeslavu Kudrjavcevu sezonas beigās, un viņš kā vārdsraksts sacīja, kad atnāca Skrebels, viss mainījās uz labo pusi, un mēs beidzot ieguvām stabilitāti aizsardzībā, un es kā vārdsraksts jutos drošāk, es pats kļuvu pārliecinošāks, man tas tik ļoti aizķērās, ka es Skrebelu iekļāvu. Nu lūk, bet futbolā nenāk rezultāts uzreiz, pēc visu šo futbolistu pievienošanās Supernova turpināja zaudēt, turklāt sākumā bija arī joprojām sagrāves ar visiem šiem leģionāriem pret Rīga RFS 1-5-0-5. Pamazām rezultātu starpības samazinājās, jau pret Liepāju 0-2 diezgan līdzīgā spēlē. Un tad 4. apļa ievads pret Audu 0-1, pret Tukumu 0-1, pret Daugavpili 0-1. Trīs šie zaudējumi, lai gan Tukumā pats komentēju šo spēli, nu, diezgan nepelnīts. Tas zaudējums Višņikovs, kuram visu sezonu problēmas ar realizāciju, divus super momentus neizmantoja un Tukums retu iespēju iesita. Un pēc šīs te rūdījuma, pēc tam, kad jau principā Supernova zaudēja pat pēdējās cerību paliekas uz neizkaršanu, tad sāka nākt tie rezultāti. Ja visa šī kompānija, šī banda būtu ieradusies kādu mēnesi agrāk, nu tur jāskatās, vai transferu periods vēl bija vaļā vai ne, bet ātrāk to visu izdarītu Supernova, tad varbūt pat pamanītos izglābties, jo tas saturs, ko komanda demonstrēja pēdējā aplī, bija 7., 6., 8. vietas cienīgs. Un vēl daļai iemesls, kāpēc neizdevās šai kompānijai, šai bandai saspēlēties, ir spēļu kalendārs. Supernova sāka Latvijas kausu no 8. fināla, tur uzreiz zaudēja, līdz ar to pazuda potenciāli kaut kādas spēles Latvijas kausā, kuras varēja būt, ja mums nebūtu sistēma, ka virslīgas komandas iesaistās no 8. fināla, jo projām pret šādu privilēģiju īpaši otrā ešlona komandām, kuras veic šādas pārmaiņas, būtu noderīgi nospēlēt kaut vai pret otrās līgas komandu šādā kaujas sastāvā saspēlēties. Plus tur bija pārceltā spēle pret Valmieru, Valmieras infrastruktūras dēļ, arī izkrita uzreiz nedēļu Supernova komandai vajadzēja meklēt sparinga partnerus. Bet tas jau varbūt nav tas.
Un arī spēles augustā bija tieši pret Rīga, pret RFS, pret Liepāju, pret komandām, kuras, nu, Liepāja cits tās, bet ar Rīga un RFS, kuras gandrīz nedod ar bumbu spēlēt tiem pašiem leģionāriem. Tāpēc tiešām par vēlu notika tas process, kad ieintegrējās jaunpienācēji un sāka arī rezultāti uzlaboties, cik tie varēja sezonas izskaņā uzlaboties. Tur diezgan viegli bija uzlabot rezultāts, jo bija tikai zaudējumi pirms tam un retais neizšķirts pret Jelgavu. Nu, pirms mēs liekam punktu par Supernovu, es vēl par to ekspertu aptauju pastāstīšu un par balsīm, un to mēs visu parādīsim. Arkādija, varbūt tu vēl vari paturpināt runāt un par to slaveno spēli, vēsturisko spēli šī gada virslīgā. 1-1 neizšķirts pret Rīga, tu biji klāt, tu komentēji, ko tu redzēji un kāds tavuprāt bija tas iemesls, kāpēc, izņemot to, ka iespējams papildus motivācija Supernovu komandai tika piesolīta, kāds bija tas iemesls, kā izdevās pastarīšiem apturēt līderus? Es atceros jau pirmajā puslē, kā teicu, tas, kas man šķita, ka visi tie leģionāri, kuri bija Supernovu komandas sastāvā tajā mačā, tur bija pamatsastāvā gan Enjo, gan Džiki, kurš guva vārtus, gan Luals, Tons, gan arī Viljams, viņi pirmo reizi Latvijā sajūtu, ka viņi ir Eiropā, viņi spēlēs Konto stadionā, viņi spēlēs stadionā, kur varbūt nav tik daudz līdzjūtēju, bet tie apstākļi, tā infrastruktūra ir tāda, ka var rauties, var skriet, un tiešām Džiki tur katrā divcīņā metās, viņam bija kaut kādi pieci krampi savilkušies mača gaitā, tur kaut kāds piecas reizes viņam sniedza palīdzību. Luals skrēja uzbrukumā, Viljams flangā mēģināja arī pārādīt Rīga spēlētājus, kuri tikko bija uzvarējuši Latvijas kausā. Protams, arī jāatzīst, ka mūsu spēlētājs pats Skrebels, kuru es biju ļoti tuvu, lai iekļautu pieciniekā, droši vien sestā vieta viņam būtu manā reitingā, ja vajadzētu arī sesto pozīciju ielikt tur iekšā. Plus skaidrs arī Rīga faktors, par to jau vairāk pie Rīga runāsim, kā pēc kausa fināla. Viena no atslēgas momentiem sezonas gaitā, kāpēc tas notika, kāpēc tur nebija rotācija. Bet tieši no Supernovu skatu punktu viedokļa es teikšu, ka ārzemju spēlētāji aizvadīja savu labāko maču katrs tieši pret Rīga FC un daļai arī apstākļi. Arī retā reize, kad Supernovu bija jāspēlē ne uz mākslīgā laukuma, bet uz dabīgā Segama laukuma, arī tas iedeva droši vien tādu futbola sajūtu, ko šie spēlētāji īsti nezināja Latvijā. Viņi bija varbūt piemirsuši. Un varbūt daži pat nebija sajutuši savas karjeras laikā tomēr no Āfrikas, lai gan tranzītā caur Eiropas klubiem jāatdzīst arī, ka visi tie spēlētāji no Āfrikas, viņi atbrauc tranzītā caur Leganes vai Čehu klubu un visi labi runāja angliski, kas arī palīdzēja viņam ātrāk iekļauties. Diemžēl Prizo savainojums arī viens no vasaras highlightiem, ko nepieminējām maču pret Metu vai Praiso, jā, tur. Tikai viens mačs viņam bija, lai gan viņš paspēja atzīmēties rezultīvu piespēli. Sadrasmē ar Kārli Vilni, komandas vārdsargu treneris, sēžas pie stūras, ātrās palīdzības mašīnā, brauc laukumā, palīdz pēc iespējas ātrāk sniegt palīdzību. Jā. Ielūs galvaskaus. Stāsts. Es neesmu to medicīnas terminu lietpratējis, bet sapratu, ka ielūs galvaskaus tiešām nopietnas savienojums, bet viss beidzās ar šim futbolistam labi. Un pie aptaujas tāda vispārīgā lieta, 10 komandas virslīgā. Četrām komandām atradās tur super zvaigzne, kurš bez konkurences uzvar šo aptauju. No šim četrām komandām diviem futbolistiem neizdevās savākt to pilnīgāko maksimumu. Viens no ekspertiem atņēma punktiņu Ramīrisam, tad tur bija gandrīz visas pirmās vietas, nu to es jau tagad varu pateikt, nav nekāds pārsteigums un viena otrā vieta. Un tas pats arī izrādās Miņinam. Miņinam arī no 8 ekspertiem 7 ielika pirmajā vietā un viens tomēr atļāvās ielikt Jevgeņiju otrajā vietā. Divās komandās par to vēlāk pirmā vieta savāca maksimumu visas pirmās vietas. Nu labi, par Miņinu skaidrs tur punkti. Bet par Miņinu ir jāparunā. Īstenībā viņš ir pelnījis, lai par viņu parunāt. Varbūt es ātri par rezultātiem, tad tu parunā par Miņinu, tātad Miņins ar lielu pārsvaru uzvar visus, un kas interesanti, un kas parāda droši vien to grūto Supernova sezonu, tas, ka otrajā un trešajā vietā ierindojās futbolisti, kur aizvedīja pussezonu. Pritikovskis, kur es pats arī liku otrajā vietā, Ukrainas jau pieminētais centra aizsargs, kurš nostabilizēja tieši to aizsardzības spēli, kopā ar Skrebelu, kopā ar Kudrjavcevu. Kopā arī ar leģionāru Enju. Tā aizsardzība bija daudz stabilāka, un Pritikovskis izrauj otro vietu, un trešajā vietā Denis Rakals, kurš vasarā aizbrauc uz Polijas trešo līgu, arī ļoti augstā vietā nokļuvies. Nu, tālāk jau tur tās domas dalās, un kā minēju, 14 futbolisti no Supernova vismaz reizi iekļuva top 5, tā ka tā domu dažādība ļoti raiba. Tagad jūs varat arī apskatīties tabulu un visus
visus rezultātus, vēl tikai pateikšu, ka no spēlētājiem, kuri nedabūja nevienu punktu mūsu aptaujā, vislielāko spēles laiku sakrāja Arturs Ostapenko. Un, godīgi sakot, es nevaru neko sliktu pateikt par viņu. Sezonas gaitā pārkvalificēts par malējo aizsargu, arī pietiekami labs sniegums. Noteikti starp maniem kandidātiem uz šo iekļūšanu pieciniekā viņš bija, pavadīja ar komandu visu sezonu, un, diemžēl, neviens no ekspertiem viņu pieciniekā neiekļāva. Nu, tagad tu vari par Miņinu, un tad arī liekam punktu Supernova. Nemaldos tieši uzvarētajā mačā pret Valmieru Ostapenko ļoti labi nostrādāja savā malā, aizsardzības malā, un palīdzēja neutralizēt valmieriešu uzbrukumu. Jevgeņis Miņins fenomens, mūsu James Ward Prowse tiešie brīvstieni 4, laikam, ja es pareizi atceros, jo agresa skaitīja un tad bija tabuliņu uztaisījis, ka Miņins ar tiešiem brīvstieniem vārtus krājus sezonas gaitā un tika mazrezultīvā komandā sasitis gandrīz pusi no gūtajiem vārtiem. Bet, nu, es teikšu, jā, ir viena piebilde, kad mēs likām arī visas sezonas gaitā kārtas simboliskās izlases, Miņins tur reti tika iemesls, viņš savus vārdus bieži vien guva spēlēts, kurās Supernova zaudēja, un zaudēja brīžiem arī bezcerīgi, un reti, kuri Miņina vārti atnesa komandai punktus, cik atceros tagad arī varbūt ātri. Nu, tomēr trīs var spēles var atrast. Viena tātad uzvaras vārti pret metu sezonas beigās, brīvsitiens, izcils raidījums. Tad neizšķirts pārceltajā spēlē pret Valmieru 1-1 arī gūtie vārti un pret Jelgavu 2-2. Tur jāskatās, kurā brīdī viņš iesita vārtus. Viņš panāca 2-1 beigās ātrajā uzbrukumā. Ļoti meistarīgs vārtu gums. Ja runājam par gūtiem vārtiem no spēles, es teikšu, tas ir viņa labākais gols šo sezonu. Bet uzreiz pēc tam Jelgava atspēlējās panāca 2-2. Un arī sezonas pašā sākumā otrā kārta pret Tukumu Salaspilī. Manuprāt, tas bija tas gols pašā pirmajā minūtē, kad iesita pirmajā uzbrukumā. Par ko ļoti pēc tam dusmojās un sodījās Kristaps Dišlers, kad Supernova iesta pašā sākumā, jo otros iesta Kaušalas un pirmos vārtus tieši Miņins. Tā kā, nu, četrās spēlēs viņa gūtie vārti palīdzēja izcīnīt punktus, bet, nu, kopā viņam 10 vārti, vēl arī 3 rezultatīvās piespēles. Viņš tiešā veidā piedalījās 13 no 25 Supernova vārtiem, tātad vairāk nekā pusē vārtos. Jā, un jau rudenī tā paskaidrs, ka Jevgeņis Miņins un RFS panākt vienošanās, bija īrē no RFS sezonas beigās, viņš skaitījās un spēlēs pret RFS nepiedalījās, nu vai vienā spēlē tur tikai sanāca, kas bija priekšpēdējā kārtā, kurā uzvarēja RFS ar 4-0. To viņš arī izlaida, nevarēja viņš spēlēt to spēli. Jā, viņš arī diezgan daudz dzeltās kartītes ir krājis, to arī jāatzīmē 8 brīdinājumi čempionāta gaitā. Daugavpils futbola audzēknim Jevgeņam Miņinam 2002. Gads arī vēl kvalificējās Latvijas U21 izlasē. Tā kā... Un Kreilas. Jā. Tas arī. Plus var spēlēt dažādās pozīcijās, kā mēs zinām, var vidū, var flangā. Viņu lika šo zonu, bet ne no labas dzīves. Skaidrs, ka Supernovas komandā tas viss notika. Jā, nu tāda bija Supernova sezona. Cerams, ka visās futbola valstīs tik plaši apstāsta un izstāsta un izanalizē pēdējās vietas ieguvējas, kuriem jāturpina nākamajā gadā zemākā līga. Šobrīd varam noraidīt visas spekulācijas par 12 komandu turnīru. Nekas tāds pašlaik nav dienas kārtībā un 10. Vieta un Supernova nākamajā gadā nākotnes līgā. Nu, tas, liekam, arī svarīgākais. Ja būs sarežģīti. FA Jūrmala iesaistās cīņā par ambīcijām lielajām un uzvaru nākotnes līgā, bet tas viss nākotnes jautājums. Nākotnes jautājumiem mēs droši vien maz pieskarsimies. Pirmkārt jau tāpēc, ka ir novembra beigas vai decembra sākums, kad jūs klausīties šo visu garo stāstu par aizvadīto sezonu. Nu, otrkārt, gribās jau atskatīties tieši uz to, kas ir noticis un salikt visu līdz galam.